Alpu ledāji to nākotne vīd drūma. Ledāji kūs tik strauji, ka gadsimta beigās jau 70% būs nokusuši, un to apturēt vairs nav iespējams. Bet cik biezs ir ledus, kas šobrīd vēl klāj Alpu virsotnes? Lai to noskaidrotu, pirmo reizi Latvijas Universitātes Geogrāfijas un Zemes zinātņu fakultātes zinātnieki veica pētījumus Alpu ledājos. Pirmo reizi tās augtajos siltajos ledājos, jo līdz šim viņu ekspedīcijas noritēja krietni augstākos apgabalos – Arktikā un Antarktikā. Uzsmaidīja veiksme pašā pēdējā brīdī, sazinoties ar šīs te bāzes priekšnieku. Viņš tātad sarunāja mums helikopteru transportu turpceļā. Tikpat labi tas helikopters arī varēja nebūt, jo faktiski helikopteri ļoti aizņemti šajās dienās, kad viņi var lidot. Ar helikopteru tas aizņēma aptuveni 10-15 minūtes. Savukārt, ja mēs iet ar kājām, tas aizņemtu varbūt dienu, varbūt arī divas. Pētnieki augustā devās uz Hinterreis polāro staciju, kas pieder Innsbrukas universitātei. Viņi darbojās 3 km augstumā uz Hinterreis Fernera ledāja Austrijas dienvidrietumos. Šī te Hinterreis polāra stacija, var teikt, ka salīdzinoši mazi. Var iedomāties, ka tas ir tāds neliels konteiners pēc būtības. Uzbūvēt ļoti sen, 1966. Gadā, un faktiski tajā laikā viņi atradās gandrīz pie paša ledāja. Šobrīd ledājs jau ir diezgan jau nokusis, tā virsa ir pazeminājusies, līdz ar to stacija ir jau daudz tālāk. Bet šī polāra stacija ir bijis tāds nozīmīgs punkts ledāju pētniecības attīstībā. Stacija ir ļoti lomalīga, protams, daudz vērtību šeit nav. Nekāda izlieta te nav, tā ir vienkārši bļoda, un ūdens ir pašiem jāatnes no ledā. Bet to tas ir gaza plītiņa. Pirmā kafija jau tika uzvārīta, un mums ir arī divi gāzes radiatori, kuri šobrīd strādā. Un iekšā ir pietiekami silti un lomalīgi. Jā, liesma ir redzama, un tad mums ir gāzes lampiņa, un šeit ir guļvietas, kopumā šeit ir sešas, bet var iespiest arī astoņas cilvēkus. Šeit ir mūsu pieliekamais kambaris, un tur dzīvo arī pelīte, viņu mēs dzirdam, un bāzes priekšnieks teica, ka pelīte nenāk iekšā galvenā istabā, bet nu, te ir vieta, kur ieiet. Un šāds ir skats pa lodziņu. Mēs redzam lielāko daļu ledāja. Mums ir tikai jānokāp lejā. Bāzē gan nebija divas būtiskas lietas – toalete un ūdens. Dodamies ūdens meklējumos. Tātad atradām tā saucamā brīvdabas krānu – tīru ledā ūdeni. Pirmajā dienā paglāba tuvumā esošie strautiņi, taču drīz arī tie apsīka. Būs pilns, dzīves ūdens. Bet tad pēkšņi sākās sniega vētra. Tas bija pārsteigums, jo sniegs Alpos vasarā nav ierasta parādība. Atnācām meklēt ūdeni, to, kur pirmajā dienā tecēja strautiņš. Nu, tagad viss ir aizsnidzis. Ūdens nav, bet, protams, sniegs ir sasalis ūdens. Tā, ka mēģināsim acīm redzot kausēt sniegu. Te jau pusdienas jau gatavojas, un te mums ir vēl krājumi. Ūdens. Nu, redzēsim, cik ilgi laika vajadzēs, lai izklausēt sniegu. Pirmais kāpiens uz ledāja. Un šajā ekspedīcijā sanāk tā, ka ir jākāp lejā. Klints nogāzēja kaut kur pa vidu ir bāze. Mums vajadzēja tikt pa klintu no sākuma uz leju līdz ledāja virsmai. Un tad tas ledājs jau plūst arī tālāk pa ielēju uz leju, un tad mēs veicam mērījumus, ejot pa ielēju uz leju, un tad jau dienas beigās atpakaļ jātiek augšā. No augšas, protams, ledājs iztiesa
mazāks, tuvāk, jā. Bet būs labi. Šorīt arī nedaudz aizkavējāmies, jo diezgan liels vējš pūta. Bet, kā jau arī nedaudz likās, šeit lejā nav tik traki. Un tā kā mums ir radars, kurš darbojas ar Wi-Fi, tad sistēma ir tāda, ka viens cilvēks nes radaru, un otrs cilvēks stipina aizmugurē ar datoru. Ekspedīcijā es biju vairāk atbildīga par visu datu ievākšanu. Principā es biju tā, kas staigāja ar datoriņu pakaļ kolēģiem, kuri nesa radaru un skatījās, vai viss ierakstās kā vajag, vai izskatās, ka gultu nevarēs saskatīt vai nē, pamainīt kaut kādus parametrus. Tas bija vairāk mans uzdevums, jā. Man pašai ir maza pieredze leduskāpšanā un alpīnismā. Tad es varēju mazliet piepalīdzēt ar savām zināšanām, kā droši pārvietoties pa ledāju un ko darīt, ja gadījumā gadās kaut kur ievēlties. Kas nu, vienmēr nodara zināt, ko darīt, ja viss paliek slikti. Kas saplīsa? Au! Au, nav! Vēl no tādām ķibalēm, kas man pašam atgadījās pirmo reizi ekspedīcijā. Man otrajā dienā saplīsa viens dzelksnis, un pēc tam divas dienas vēlāk otrs dzelksnis. Līdz ar to man bija nedaudz apgrūtināta pārvietošanās pa ledāju. Sākumā mēs to dzelksni cetāmies kaut kā paši spēkiem salabot ar plasmas savilcējiem, ar tā saucamo magaiveni salīmēt. Ja viens dzelksni saplīsa, tad mēģinam to sataisīt ar savilcēju. Nerekomendējam nevienam tā darīt, bet diemžēl variet nav. Ir jāsavelk. Bet, protams, kad uz dzelksni tās lodzi ir ļoti lieli, sevišķi lecot pāri plaisām, un nekādi šie savi labojumi nelīdzēja. Un beigās paveicās ar to, ka tā kā šī bāze paredzēta arī kalnos kāpējiem, tad tur bija liekas dzelkšu pāris, kuras drīkst izmantot. Pēterim dzelkšņi ir krāsaini, viens tāds, otrs nedaudz savādāks. Tā garās tas normāli. Galvenais, ka abi darbojās. Pirmais uzdevums ir salikt kārtībā ģeoradaru. Un kā jau visas lietas, lai to izdarīt, palīgā tiek ņemta MacGyvere. Mūsu šīs ekspedīcijas uzdevumi, var teikt, bija divi. Pirmais pārbaudīt, kā darbojas mūsu jaunākās paudzes ģeoradars šādos te ledājos, kur ir ļoti silti, saprašu pamatās siltu ledu. Un otrs uzdevums, tad līdzīgi kā iepriekšējās ekspedīcijas, uzmērīt ledus biezumu, rekonstruēt ledāju gultnes relefu, noteikt šī ledāju kopīgo tilpumu, teikt, raksturot ledāju ģeometriju. Jo tālāk šos datus var izmantot, lai modelētu, kad tad īsti šie ledāji izzudīs. Tad modeļi eksistē, bet viņi nevar būt pilnībā precīzi, jo neviens īsti neuzmērīs, cik šis ledus ir biezs. Viņš ir arī iet tālāk, vici? Bet īpaši dziļāk te nepaliek, ja te ir gultne, viņi iet kaut kur tā. Te, ka viegli mums negāja, bija jāmaina dažādi parametri, lai varētu nomērīt šo te biezumu ar ģeo, ņemot vērā, ka leduma ir sarežģīta iekšējā uzbūve, un tas ir ļoti silts. Redzi, jā? Riktīgi redz lūk! Lūk, un šis ir viens no ūdensrijējiem, viens no tādiem lielākajiem, ko mēs esam ieraudzījuši. Dziļākajiem. Wow! Izbarīgi sakot, šī, man liekas, ir dziļākā, kādu esmu redzējis nopietni. Jā, nereāģi. Wow! Un te sākas virs Daupīte, kura tālāk ieplūst šajā te ūdensrijējā milzīgā veidojumā. Atradām iekšlidāju tunelīti. Kāds viņš dziļš vai ne? Galīgi nav nekāds cauruļots. Bet tur viņš aiziet tālāk uz priekšu, ne? Jā. Un vairākos līmeņos arī. Atradām mini ūdens rieju. Jāpārbaud, cik dziļi ir trušāli. Šis ledus ir silts, tas nozīmē, ka tas visur sasniedz pušanas tepe. Ledus kristāliņiem var veidoties
plāna ūdens plēviņa, tur poras aizpildās ar ūdeni, tas viss izklēdē ģeoradara signāli, līdz ar to ir grūti nomērīt šī telaģis īsto biezi. Nu, aptuveni līdz 100-150 metriem biezākajā vietā, ko mēs esam nomērījuši, bet tā vidēja varbūt 60-80-70 metriem. Tas varbūt ir nedaudz vairāk, kā sākotnēji mēs domājam, ka šis ledus būs mēs. Par Alpu ledājiem nākotnes prognozes ir ļoti bēdīgas, jo tātad šie ledāji atkāpjas kūst ļoti strauji. Jau kopš mazā ledus laikmeta beigām, kopš 19. Gadsimta vidus, jau uz pusi šī ledā ir sarukuši un zaudējuši faktiski kādas divas trešdaļas no to ledus masas. Faktiski, lai kādus pagātnes klimata datus un nākotnes klimata un ledā modeļus mēs neizmantotu, tad izskatās jaunākajos pētījumos, kas ir apstiprināts, ka Alpu ledāji līdz gadsimta beigām nokusīs par 70-90%. Un tur mēs vairāk neko absolūti nevaram līdzēt. Valde ir nedaudz paslēpusies. Paslēpus datoru un radaru. Citādi tas sniegs nav pārāk labs šādai tehnikai. Kad viss slikt, tad jā. Pašā pēdējā mērījuma dienā mums, protams, salūza radars. Mums nesanāca veikt vienu diezgan priekš mums vajadzīgu mērījumu. Bet, nu, varam aizstāt šos datus ar mazliet citiem. Mums viss labi, bet nu, tas arī ir uz ledāju sniegs lietus. Asi dzelkšņi, un tu nekad nezini, vai tavs iekārtas izdzīvos līdz beigām. Kāpjam kalnā atpakaļ uz bāzes staciju. Izrādās tas vismaz trīsreiz grūtāk, tā kā kāp lejā. Pēc garas darba dienas uz ledus, kad mēs principā tur pavadījām, es nezinu, varbūt 8 stundas, nogājuši pa ledāju lejā, tad mums ir jātiek augšā visi šie metri, ko mēs esam nokāpuši lejā. Principā katru dienu tie bija 500 augstuma metri, jo mēs ar radaru nogājām līdz pašam ledāju galam. Tad veicām visus mērījumus, sakrāmējām visas iekārtas somās un tad nu, atpakaļ uz bāzi. No sākuma pa ledāju kāda 200 augstuma metri un tad pa šo stāvlo nogāzi akmeņai nu, ir jātiek arī augšā uz bāzi. Tas jau bija tāds sarežģītākais uzdevums. Lūk, šādā kalnā mums ir jākāp. Katru dienu. Un te arī stāvākais no gāzes posms. Lienam, lienam. Ko pēdējās dienas rīts veicām pēdējos darbus. Sakopām bāzi. Atslēdzām gāzi, esam gatavi doties prom. Turpceļā viss bija ļoti jauki, jo mums aizveda ar helikopteru. Atpakaļ ceļā bija mazliet lielākas problēmas, jā, jo tad 25 kg soma nav pārāk viegli tādu nest un nav pārāk patīkami, bet nu, zinot, ka tas jau atpakaļ ceļš, tikai jānoiet lejā, nu, tur jau vienkārši jāsakož zobu un jānoies viss. Lūk! Šeit interesi ledājs atradās 1894. gadā. Ledāja pārmaiņas visvairāk varēja apzināties tad, kad mēs devāmies atpakaļ no šīs bāzes, jo nokāpjot no pašu ledāju, turpinot ceļu pa ieleju, jau sākās tāda biežāk apmeklēt taka, jau oficiāli apzīmēta, kur diezgan daudz cilvēku ir staigā, un šīs takas malā ik pa vietām bija atzīme, kur tur 1930. Gadā atradus visladāja mali šajā vietā, un tad 1880. Gadā šajā vietā. Un tas attālums bija nu, diezgan liels no tās ladāja malas. Tie bija vairāk 100 metru vai vairāk kilometru. Bet... Lai cik grūti bijis, visi ekspedīcijas dalībnieki atzīst. Domās viņi jau lolo ideju par nākamo polāro ekspedīciju. Kā saka pētnieki, ledā ir viens no neizzinātākajiem fenomeniem pasaulē, kas ietekmē mūs visus. Latvijas universitātes zinātniekiem šī bija jau 10. Polārā ekspedīcija. Viņiem ir ambiciozs mērķis izveidot Nacionālo polāro pētījumu programmu un uzcelt Latvijas polārstaciju. Tam nepieciešams valsts un uzņēmēju atbalsts.